Es esmu Agata Ambulte, un šis ir digitālo prasmu podcasts Akadēja IT, kurā tiekamies ar visdažādāko industriju pārstāvjiem un iepazīstam tuvāk digitālās profesijas. Es jau 12 gadus darbojos IT nozarē. Mans mērķis ir apvienot IT nozares pārstāvjus un rūpēties par nozares attīstību. Pašlaik vadu digitālo inovāciju parku, kā arī jau trešo gadu organizēju visdažādākos IT pasākumus. Un tas, kas visā šajā ir visforšākais, ir cilvēki. Digitālās nozares ir pilnas ar interesantām profesijām un vēl interesantākiem cilvēkiem. Šoreiz parunāsim par animācijām un uz sarunu esmu aicinājusi Egilu Šustu, kurš ir Sense Media vadītājs. Īsumā par Sense Media. Viņi ir video marketinga aģentūra, bet es teiktu, ka viņi rada stāstus. Viņi ir sadarbojušies ar tādiem brendiem kā Red Bull, TET, Prāta Vētra, Kristaps Porziņas un nu jau arī Google. Ar Egilu iepazināmies Liepājas IT profesionāļu tīklošanās pasākumā IT Waffle Meetup un par viņu var teikt strādīgs cilvēks, kurš mīl to, ko dara. Starp citu, interesants fakts – Sense Media ir viens no digitālo inovāciju parka dibinātājiem, un Egils ir arī viens no tiem uzņēmējiem, kā arī radošo industriju pārstāvjiem, kuram rūp nozars un pilsētas attīstība tehnoloģiskajos virzienos, kā arī cilvēku prasmu attīstīšana. Čau, Egil! Kā iet? Čau, Agat! Dienas karstas, ja kondicionieris ir pie rokas, tad viss kārtībā. Un ar darbiem vēl karstāk, vai ne? Ar darbiem viss kārtībā, jā. Darbi rita kā no rokas un labāk laikam arī nekad nav gājis. Vai ne? Jums tiešām pēdējā laikā ir lieliski sanācis realizēt iespaidīgs projekts. Tad par to tieši tā var arī teikt, iespaidīgi projekti. Tā ir. Pastāst varbūt pats, kā tu teiktu, kas ir Sense Media? Sense Media... Šo jautājumu vienmēr, kad man kāds uzdod, man pašam ir jāievelk dziļa elpa, kāds tikko notika un jāatsauc sev pašam atmiņā, kāpēc, jo es bieži vien šo jautājumu gan arī katru dienu uzdodu sev pats vēl joprojām. Cenšos atrast to identitāti, kas mēs īsti esam, jo es saprotu, es zinu, ka mēs gribam ļoti daudz ko paveikt, mēs gribam... paši savu pieredzi audzēt vēl visdažādākajās ar medijiem un tehnoloģijām saistītām lietām. Un arī jau no laika gala, tad mēs esam visu kaut ko jau pamēģinājuši. Teiksim, tas ir video producēšana, ja, kas ir reklāmas, reklāma filmēšana, pasākuma filmēšana. Tad ir tiešraižu nodrošināšana, kas ir vairāk tās tehnisks procesa būt. Teiksim, gan kultūras jomā, gan sporta jomā. Tāpat ir animācijas nozare, kur mēs veidojam skaidrojošu animāciju saturu. Šodien jau arī multiņu saturu bērniem. Un tad ir mūzikas komponēšana, ja vēl papildus lieta. Un ir vēl visādas mazas lietas, teiksim, kur mēs tā kā esam pabijuši. Un tas viss mums patīk. Mēs esam... tā teikt, savus muskuļus labi uzaudzējuši uz visām šīm pusēm. Un es saprotu, ka tas jānotur. Tas jānotur arī dēļ tā, ka ir labi sevi diversificēt, ir labi diversificēt savu uzņēmumu, jo pienāk dažādi laiki. Un arī, kā teiksim, šie pandēmijas laikā mēs diezgan labi esam noturējušies uz ūdens un pat vēl ar tādu diezgan lielu izrāvienu. Manuprāt, tikai tāpēc, ka mēs esam konstanti mācējuši būt pielāgojama komanda jebkuros apstākļos. Vai ne? Tas tiešām ir. Un galvenais, ka tik daudzos virzienos, tas ir... Varbūt pastāst, kā jūs nonācāt līdz idejai par Blinky un kāds ir animācija izstrādes process. Tas ir viens no jūsu nesenākajiem projektiem. Un, nu super, es pat noskatījos Blinky divreiz. Un superīga animācija, apskatām TET+. Un kā jūs nonācāt līdz tai domai? Un nu, pastāst, varbūt jā, vienkārši kā tas radās un kur tas tagad ir novedis? Jā, multiņu industrija, teiksim vispār kino industrija, multiņu industrija, kas arī iet pašā kino iekšā. Tas ir tas, kas vispār mūs ir novedis šeit, lai mēs te būtu. Vienmēr ir gribējies uztaisīt savus filmas, savus multenes un caur tādiem mazākiem projektiem mēs esam audzējuši savas zināšanas, lai šodien mēs varētu uztaisīt to Blinky. Un interesanti sanāca, tā ļoti dabīgi, ka es iepazinos ar Juri Lisovu,
kurš tajā brīdī bija vēl tikko absolvējis Liepājas pirmo ģimnāziju. Es izlasīju par viņu vienu rakstu Liepājniekos, ka viņš ir piedalījies konkursā, kuru ir organizējis Frederator Studio, kura ir plaši zināma animācijas industrijā un sadarbība, manuprāt, arī ar Universal studiju. Šis projekts notika, kur jauniešus aicināja iesūtīt viņu scenārijus, animācijas scenārijus, un labākos, tā teikt, izvēlēsies, un ar visiem lielajiem, tā teikt, industrijas dūžiem, tad arī tapinās to pilota epizodi. Un Juris bija viens no tiem uzvarētājiem, kas tika tālāk viņa vienu no idejām realizēja, un tā es pa viņu uzzināju. Likās pietiekami tuvu cilvēks manos patumu grādos un sakumunicējām, prasīju, vai vēl ir kādas idejas, kuras labprāt realizētu. Un jā, Blinkīs bija viena no vēl nerealizētajām idejām. Tad vārds pa vārdam, un tad arī tā viss noticis. Un tā panimācija Blinkīs? Tā panimācija Blinkīs, jā. Divi izaicinoši gadi. Protams, ar daudz... Kā lai pasaka, tas viss bija mācība procesa vēl projām mums. Manuprāt, mēs izdarījām darbu ļoti labi. Rezultāts ir vairāk kā labs, tieši, ja mēs skatāmies Latvijas robežās. Protams, par gaumi, teiksim, satura ziņā nevienam nevajadzētu strīdēties. Jā. Vienam patīk tas, otram tas. Bet no tāda tehniskā izpildījuma, manuprāt, mēs esam... izdurījuši kaut ko tādu, ko īsti, nu vismaz multiņu industrijā Latvijā es neesmu redzējis. Tieši, nu, viņš ir tāds Hollywoodas stiliņš, varbūt, nu, cik Hollywoodas, nu, amerikāņu stiliņš vairāk, varbūt, tāds uz Simpson, Family Guy pusi, jā, un viņš ir noslīpēts, jau cilvēkiem zināms, patīkams tas stils, Un arī mums ir, tas ir tas stils, kas arī mums patīk un kurā mēs gribētu iestrādāties, jo manuprāt viņš pārdodās. Bet pastāsti tad vairāk par tām profesijām. Ko tas sevi iekļauj? Animācijas izstrāde? Man vēl projām laikam pašam būs grūti nodefinēt visas tās specifiskās profesijas, teiksim, kas parasti profesionāļi kā iedalās, teiksim, animācijas izstrādē. Jo nu, mūsu komanda ir super maza, pāris daži cilvēki, kas tā kā uzņēmā šo risku, realizēt šo projektu. Un tādi pamat kodols mūsu komandā bija noteikti viens ļoti labs mākslinieks, kam ir vizuālā vīzija, teiksim, kā tas izskatās, ir ļoti labas tehniskās zināšanas, viņš nebaidās... eksperimentēt, teiksim, atklāt ko jaunu, un viņam, galvenokārt, viņam labi sanāk. Nu, tā, ka viņš ir tās cilvēks, kas ātri uzķer lietas. Un arī, teiksim, tie divi gadi, ko es minēju, ka mēs izstrādājam, tas arī tāpēc, jo mēs apgūvām pilnīgi jaunu softvēru, ja, Toon Boom Harmony. Iepriekš mēs, teiksim, bijām strādājuši vairāk ar Adobe programmām, tad mēs sapratām, ka, teiksim, After Effects būs pārāk daudz mums iegrožos kaut kādās lietās, un tad mēs meklējam risinājumus, un jā, tad šis Toon Boom Harmony ir viens no tādiem arī jau industrijas standartiem, ko plaši izmanto pasaulē. Tad, nu jā, bija, protams, sākumā dažu mēnešu apmācības procesu, kur mēs paši arī atkal pašmācības ceļā izgājām cauri, izurbāmies visām tām fīčām. Un, nu jā, tad viens bija, kur bija šis galvenais mākslinieks, animators, slash režisors. Zem šī viena cilvēka varētu daudz, teiksim, šīs pozīcijas palikt apakšā. Tad, protams, producēšanas daļa visu savilku vienmēr kopā, kas tā kā bija mans pienākums. Un skaņu inženieris, komponists, ja, atsevišķi, mums baigi forši mums paveicās
iepazināmies ar arī diezgan jaunu čali no Los Angeleses, kurš mums palīdzēja fonu zīmēt. Gribējās gan tur arī gribējās to paturēt visu Latvijas robežās. Ļoti daudz tiešām, nezinu, negribu samūdēt. 60, 80 kaut kādi cilvēki pieteicās, kas man likās diezgan daudz uz fonu mākslinieku pozīciju, bet, diemžēl, neviens neatbilda tai mūsu kvalitātei, ko mēs gribam sasniegt. Tad bija jāskatās pāri robežām. Jā, nu, protams, arī pats idejas autors ļoti daudz iesaistījās visādā ziņā atlasot balss aktierus. Arī pa visu Latvijas teritoriju meklējām. Kas vēl negribu aizmirst kādu. Bija vēl pāris cilvēki, bet nu, kopumā tā komanda bija ļoti maza. Nu, zin kā, parasti, teiksim, arī šādā projektā loģiski būtu piesaistīt, nezinu, vismaz 10 plus animatorus, ja, kas ātri uztapina to vienu sēriju. Vienai sērijai būtu jātop nu, pāris dažu nedēļu laikā īstenībā. Bet, nu, jā, mums tas tie divi gadi tika izstiepti, jo tur bija daudz pašiem tas mācīšanas process izprastā, ko un kā labāk darīt. Tagad tās zināšanas ir kabatā, tagad jūs jau, nu, jau būs viens gads, tad būs pusgads, un drīz jau būs tās dažas nedēļas. Nu, pamat zināšanas noteikti ir, pamat izpratne par šo nozaru ir, bet, nu, es teiktu, ka mēs vēl projām esam arī, kā es teiksim, uzrunāju ar vairāk profesionāļus, teiksim, kas strādā, teiksim, tādās pašās kā Disney, piemēram, studijā, Disney animācijas studijā vai Pixarā, arī, teiksim, tagad jau LinkedIn's īstenībā var ļoti daudz palīdzēt sasniegt pareizos cilvēkus un pajaut, paprasīt ir atsaugsmas kaut kādas liedot kad feedback un bija pārsteidzoši labs feedbacks. Nu, tā, kad viss ir izdarīts ļoti labi pēc pareizajiem kritērijiem, lai darbs tiktu nu, no viņa puses pieņemts, teiksim, kas ļoti nu, bija patīkami, tas bija ļoti patīkami to dzirdēt, bet vienalga, es zinu, ka mums ļoti daudz jāmācās, ir jādabūn vairāk šī startautiskā pieredze lielākas komandas ietvaros, tomēr, nu, ka mēs nevarēsim mūžīgi strādāt arī šādā mazā kodolā, ka tāpēc es vēlos, teiksim, lai mums šeit ir Liepājā vai Latvijā kopumā, nezinu, konkrētsens mēdījā es gribu redzēt 80 animatorus, jā. Nezinu, cik daudz laiks prasīs, bet es gribu, lai tā industrija šeit izveidojās, lai mēs varam teikt, ka ja mums kāds Eiropā, vismaz kaut kā Eiropā prasa, kur ir laba, kur var iemācīties animāciju, jā, kur ir labas skolas, tad gribējos teikt, ka jā, tā ir, teiksim, Latvija, Liepāja, kur var braukt mācīties. Tieši tā, lai iet 100! 100 animators. Jā. Bet kas tad ir tās īpašības? Kas ir tās prasmes? Kur varbūt kāds, kurš klausās? Nu, es gribētu būt animators. Ir kaut kāds talants varbūt uz zīmēšanu. Varbūt kas ir tas, ko jānovēro? Nu, nav tā populārākā profesija mūsdienās animators, bet jāmāk zīmēt. Jāmāk varbūt scenāriju, nu, kaut kāds tādi izpratni par foniem, par kaut kādām lietām. Nu, kas ir tas, kas jāzina? Un kas ir tās prasmes, ko jūs novērtējat? Tu minēji to, ka nav populārākā profesija, varbūt. Tā noteikti ir Latvijā, bet es domāju, ka plašāk, ja mēs paskatāmies, tad noteikti ja viņi ir populāri šī profesija. Bet jā, mums jāstrādā daudz Latvijā, lai, teiksim, parādīt cilvēkiem, ka jā, šī varbūt nopietna profesija ar labu atalgotu darbu sajūtu, tā teikt. Nu jā, lai, teiksim, saprastu, kas ir labs profesionāls animācijas jomā, nu, tur ir tik daudz tās nianses. Viens var zīmēt fonus, otrs var zīmēt tēlus, trešais var zīmēt, nevis te zīmēt, bet, teiksim, rigot tos tēlus, likt kopā viņus, lai viņus pēc tam var kustināt. Nu, ir dažādas specifikas, par kurām pat ļoti daudz sākumā neapjauš, varbūt, ja nav tik ļoti iedziļinājušies, jo domā, ok, man tur jāzīmē vai kadrs pa kadram, ja, vai varbūt jāstrādā ar keyframiem, bet, nu, man liekas, ka tai visa pamatā, teiksim, manā gadījumā ir vajadzīgs šis viens producents, teiksim, tas līderis, kurš spēj, nu, šeit es pa sevi runāšu, es redzu parasti, teiksim, man atliek iepazīties ar cilvēku,
viņš pastāsta bišķi par savu background, mēs pastāstāmies viņa iepriekšējos darbus kaut kādus, es viņam varbūt iedodu vienu uzdevumu, un es jau saprotu, kur viņam ir spēcīgās puses, kur nav tik spēcīgas puses. Un tad es parasti cenšos to komandu salikt kopā kaut kādā veidā. Nu jā, visi nevar animēt, visi nevar zīmēt fonus. Katram būs savs, ja viens būs labāks zīmētājs, nu skaidrs, ka viņš iespējas varēs strādāt pie, un ja viņam ir iztēle vēl laba, jā, viņš varēs strādāt pie jā, fonu zīmēšanas, pie tēla attīstīšanas te pašā laikā. Varbūt labs tehniskais speciālists, kas varbūt viņš nav tik radošs, bet viņš perfekti pārvalda visas programmatūras, viņš māks, viņam pateiks, teiksim, rekvijušas tēls, viņš ir jāuztais aptuveni tāds, jā, un, protams, arī tur ir vajadzīgs kaut kāds radošums, bet viņš spēs perfekti sarīgot to cilvēciņu, to tēlu, lai pēc tam viņš būtu patīkami kustināms. Nu jā, kas ir vajadzīgs? Nu, ir vajadzīga apņēmība, ir laikam vajadzīga apņēmība visā tajā. Tas ir tas, ko esmu novērojis no visas mūsu darbības, ka tie cilvēki, kas grib tiešām darīt tās lietas, strādāt šajā nozarē, vai jebko citu patiesībā, viss beigās ir apņēmība, kā saka, dedications un laiks, ko iegūda. Un, ka tas nav, teiksim, mēs visi kā zaļi gurķi, tā teikt, esam auguši, nu nekā pašmācību ceļā daudz, kas ir apgūts caur nezinu, YouTube tutoriāliem, jā, meklējiet Google visu laiku atbildes, pa formiem meklējiet atbildes, un tas prasa ļoti daudz laiku, tā ir neatlaidība, deksme vienkārši, ka, ok, es gribu izdarīt tiešām labi, un es negribu samierināties ar, nu, šajos platuma grādos ir labi, un viss, bet jā, ka mēs gribam, galvenokārt mēs gribam aiziet tālāk pasaulē, mēs gribam būt sadzirdēt, saredzēti, tās tādas mazās ambīcijas, teiksim, kuras mēs uzliekam kā pamatkodu mērķi, lai paši sev motivētu, neapstāties tikai pie, nezinu, tiem pašiem skaidrojošajiem video vieglā formā, teiksim, vieglā, nu, tādā vieglā animācijas manierē. Tā ir viena no lietām, ko var ievērot, kad aiziet ciemos pie jums, pie jūsu komandas, un par tavu komandu var viennozīmīgi teikt, ka viņi ir centīgi, rūpīgi, nu tās ir lietas, kas caurstrāvo, tas ir pilnīgi sajūta, ka visi cilvēki, tur ir tāda iekšēja deksme, motivācija, un tieši tie ir tie cilvēki, kurus tu sev apkārt arī grib redzēt, un tas ir radījis augļus, to maģisko līgumu ar Google, nu reku, pats teica, neliels uzņēmums Liepājā un pēkšņi bāc visu Latviju pāršaudz ziņas, kad līgums ar Google mums tepat Liepājā animācijas. Lielais Google pa visu pasauli nevar atrast animators, kas uztājas viņiem to viņu konkrēto saturu. Pastāst varbūt nedaudz vairāk par to un kā tavu komanda, nu, kas ir tas, kas notiek komandā, kā komanda tiek galā ar to visu? Šī sadarbība noteikti nāca negaidīti un tomēr pelnīti. Tas bija tas laiks, jā, tieši, kur mēs sākām meklēt, nu, arī, teiksim, uzņēmējas laika auga, mūsu ambīcijas auga, un tas bija tas laiks, kad arī es biju sapratis, ka mums vajadzētu vēl vienu soli paspērt augstāk, kur, teiksim, ja mēs bieži vien strādājam ar mazākiem projektiem, kas ir, teiksim, ļoti īsā formātā. Ja? Nu, mēs izdarām, mēs nododam un mēs ejam pie nākamā projekta. Un tad, jā, tāds konstants meklējums un vēl lokālajā tirgu, tas bieži vien varbūt izaicinoši. Jā, jo priekš tādas Latvijas mums ir pietiekami daudz aģentūras, pietiekami daudz production, teiksim, nu, lai izdarītu tās lietas. Vienmēr, tā teikt, ir tādā sava iekšējā konkurence noteikti Latvijā par labiem projektiem. Un, jā, es sapratu, jau sen biju sapratis, kad ir jāspērts nākamais solis, ir jāiet tālāk pār robežām, jāmeklē vēl nopietnāki, ne, sadarbības, nu, partneri visi nopietni, bet vēl pastāvīgāk sadarbības partneri, teiksim, ilgtermiņu partneri. Un,
Nu jā, kā man patīk teikt, ka kosmos visu sadzird, tā teikt, ja izlaiž domu spēkam ir liela nozīme. Un, nu jā, parādījās šī iespēja, iepazinos ar Google pārstāvi, un šeku reku, nu, tā kā pilnīgi, pat nebija aizdomājies pats pajautāt, teiksim, vai par šo sadarbību, vai kā, vai mums būtu interese sadarboties, un, protams, bija interese, un, nu jā, viss notika tik ātri, īstenībā, šobrīd, ja tā domā, viss notika tik ātri, pagāja pirmie pāris mēneši ļoti strauji, teiksim, kur mūs iepazīstināja tālāk jau šī persona ar saviem kolēģiem Amerikā, un noslēdzām līgumu par pirmo projektu, un pirmo dažu mēnešu laikā saņēmām tiešām negaidīt labas atsauksmes par kvalitāti, ātrumu, to efortu, ko mēs ieliekam, un tad atnāca vēl pāris līgumi jauni, un paralēli tam, tad jā, šobrīd mēs jau darbojamies gan pie lokalizācijas satura, kas ir, teiksim, Eiropa. Ja mēs arī esam vispār pirmā komanda, uz ko viņi testē Eiropā šo saturu, kas arī tikai laikās baigi forši, jo mēs esam tie pirmie, kas viņiem palīdz, un ka vēl ir izdevies to visu veiksmīgi ievirzīt, ka tas darbs forši turpināsies. Un nu jā, tad ir Amerikas saturs vēl, kas top. Jā, ko tas prasa? Nu, tas prasa milzīgu vērību pret lietām, detaļām, un manuprāt, mēs visu laiku uz to arī bijām gājuši, tā kā es jūtos, ka tas ir pelnīti, un jā. Jums vienkārši ir tāda komanda, kas to varēja, tā iespēja pie jums atnāca, jūs viņu mācējāt paņemt, un jūs viņu arī veiksmīgi ar visu to pieredzi, kas jums jau bija, varat tagad realizēt. Jā, nu, komanda ļoti svarīga. Bez komandas nekur noteikti mēs nebūtu tikuši. Tas jau ir, šis ir saprasts jau no pirmās dienas. Ja ir komanda un ja ir laba komanda, kas arī ir, nu, teiksim, ambiciozi cilvēki, tad izdarīt var ļoti daudz. Izdarīt var vairāk nekā mēs brīžiem varam iedomāties, jo arī cik ir sanācis paceļot, teiksim, pa pasauli, to pašu Ameriku kaut vai aizbraukt, gan pastrādāt, gan bišķiņ atpūsties. Tur nekas nav īsti citādāk. Atšķirība ir tā, ka tirgus ir lielāks, un kaut kādā ziņā mūsu eiropiešus pat tur novērtē to mūsu apņēmību, to, nu jā, to... Kā lai pasaka, teiksim, mēs esam tā komanda, kas var arī, mēs negulēsim, līdz neizdarīsim kaut kādas lietas, līdz nesasniegsim kaut kādas rezultātus, un tieši šī apņēmība bieži vien kaut kur varbūt pieklibo. Protams, ilgtermiņā tas var nebūt veselīgi, un ir jābūt arī tādai bišķiņa atpūtai, tomēr, ja gribas sasniegt kaut kādus mērķus, tad vienmēr būs jāpieliek tas ekstra solis, lai aizsniegtu. Un jā, tas viss laiks, viss šos gadus ir darīts, un tad mēs esam aizsnieguši šobrīd vien no pasaules lielākajiem uzņēmiem, kas tā kā arī motivē noteikti strādāt tālāk un palīdz strādāt līdz ar to arī pie jaunām idejām, jo, nu, teiksim, tas ir viens tāds pamats, pamats klients, un tas iedod kaut kādu stabilitāti, teiksim, uzņēmumam uzreizi, un nu jā, tad mēs turpinām veidot jau jaunus, teiksim, stratēģijas plānus arī vairāk jau startautiskā līmenī, teiksim, kā to darbiņu atnest uz šeien, uz Latviju, uz Liepāju. Tu jau forši pieskāries tai monētas otrai pusei, nu, ka ir jāieguldās un pēc tam ir jāatpūšās. Kādas ir, varbūt, tie tavu novērojumi, varbūt, kā veselīgi to darīt, vai nu, kāda tad ir tā monētas otrā puse? Jo visi ir, jei, Google, super! Bet tas nozīmē ļoti, nu, tad delikāta darba ar visu to, ko viņi dara, un no to uzmanību viss tas prasa. Kāda ir, varbūt, tu esi novērojis kaut to monētas otro pusi? Kas uz viņas ir? Nu, tas, manuprāt, tas pats neatlaidīgais darbs, profesionālā pieeja, kuru arī, nu, grūti pat pateikt, tas ir individuāli jāstāst no cilvēkiem. Ir cilvēki, kas, ko esam sapratis, ka
ir cilvēki, kas vienkārši ir izaudzināti jau būt atbildīgiem, būt atbildīgam jau no laika gala. Līdz ar to atbildībai seko, manuprāt, pievērst uzmanību detaļām, jau, ja, rūpīgi izdarīt lietas, šīs tās pamatlietas kaut kādas, kas tā kā jau veido to profesionalitāti. Ja, un, protams, nu, tas laika ieguldījums. Nu, konstants darbs ar sevi, katram jābūt pašmotivētam, nevajadzētu būt tādam bakstāmam, gribas teikt, bet, nu jā, gribas domāt, ka tāda visu mūsu komanda, ka spēj, katrs spēj individuāli strādāt, domāt, un tās ir tās lietas, ko novērtētas klients. Jā. Tieši tā. Kas vēl tajā monētas otrajā pusē? Nu, ir daudzas lietas, grūti par tā izstāstīt. Pašam tas liekas tik pašsaprotami, varbūt tāpēc ir uzreiz grūti izcelt varbūt vienu lietu vai pāris lietas jau, nu jā. Nu, man izklausās, ka tas ir darbs ne tikai ar animācijām, bet ar sevi. Tur nav animācijas tikai, tas viss ir aizgājis tik tālu, ka tas ir dažādi veidi video saturs, tās animācijas. Tās tiek arī grafiskie, teiksim, darbi jau arī, nu jā, un es ceru, ka tā sadarbība vienkārši vēl plauks ar to mūsu apņēmību, un tie projekti arī vēl veidosies lielāki, un, nu, tagad jau ultimate goals būtu vēl, protams, zin kā mēs visi sapņojam, atvest to Google, teiksim, pavisam šeit uz Liepāju, teiksim, tāpat no jābūt sēdus mēdījas robežā, bet ja te būtu Google's office, jā, kas iespējams nekad nenotiks, bet kāpēc, tāpēc, ka darīt, nu, teiksim, ir Baltijas valsts, jā, ir skaidrs, ka viņi strateģiski izvieto savus office, kur viņiem ir ērtāk. Kāda diena var būt, bet nu, skatīsimies. Turam ambīcijas lielas ir, un man liekas, ka vienkārši arī, jā, ja šāds uzņēmums sardzējis mazajā Liepājā, ka šeit ir spējīgi cilvēki, profesionāli cilvēki, tad, nu, ja mums tā apņēmība turēsies, tad, nu, viss kaut kas nākotnē var notikt, un šādu uzņēmumu vārdu vien var piesaistīt arī šeit vēl vairāk profesionāļus, kas noteikti ir ļoti būtiski. Pašreiz man, un noteikti es ticu, ka arī visai pilsētai. Tieši tā. Kāpēc Liepājā? Kas tad tik īpaši tajā Liepājā? Jā, nu, Liepājā laikam tāpēc, ka tas ir vairāk tās sentimentāli. Noteikti no 6. klases 2. pusgada es pārcēlos no Rucavas uz Liepāju. Tiem, kam nav zināms, kas ir Rucava, tad tas ir arī mazs ciemats, aptuveni 45 km attālumā no Liepājas uz Lietuvas pusi. Nu jā, Liepāja ir tā vieta, kur esmu, teiksim, iegūstas savas profesionālās zināšanas, un teiksim, ir bijuši kaut kādi šie mazie atbalsti. Teiksim, Liepāja rīkojusi ir katru gadu mazo komersantu atbalstu programmu, teiksim, līdzfinansējot kaut kādus projektus, kas, teiksim, arī mums ir noteikti divus gadus palīdzējis, teiksim, tur arī iepirkt sākotnēji kaut kādu datortehniku, ja, kas ir ļoti vērtīgi bijis. Nu jā, tie laikam tie cilvēki, kas šeit apkārt ir bijuši, jo, nu, Liepāja ir maz, tai pašā laikā viņa liela, un pietiekam daudz cilvēku ir iepazīti, kas ir palīdzējuši visādi. Tad tas pat nav tikai, nu, tas ir zināšana, teiksim, līmenī kaut vai kontaktu līmenī. Nu jā, liekas, ka viss tas, ko es šobrīd daru, ir šeit saņemts, un tad gribas arī šeit palikt un dot apakaļ noteikti tālāk tam, nebaidīšos teikt, komunitijam, jā, teiksim, industrijai. Kādas, tavprāt, ir iespējas Liepājā IT un radošajās nozarēs? Nu, tu jau diezgan daudz pieminēji, kad te ir vienkārši forši, un tas pats arī, kad te tā komanda izveidojās. Man liekas, ka tu esi spilgts piemērs tam, ka no Liepājas var strādāt ar visu pasauli, un, nu, principā jūs tieši to arī darat. Tāpēc varbūt tad par izglītību vairāk. Kas tad ir tās unikālās kompetences, varbūt, kas Liepājā ir tik unikāls?
vai kā ir ar izglītību šajā animācija nozarē, kāda ir laba, kāda ir slikta, vai kur ir, kur nav, kā ir ar visu to? Man, personīgi man izglītība ir laikam vienmēr spēlējusi otro lomu. Es zinu, ka viņa bijusi vajadzīga. Es esmu gribējis arī mācīties. Teiksim, es pēc 9. Klases es aizgāju studēt Liepājas valsts tehnikumā, datorsistēmu tehniķus. Tajā laikā vēl gribēju būt teiksim, programmētājs, slēž grafiķis. Un ap to posmu es sapratu, ka es tomēr gribu bišķiņu vairāk... Uz mākslas pusi kaut ko vairāk apgūt. Un tad bija šī iespēja par iespēju studēt medijos, Liepājas universitātes medijos. Joprojām, manuprāt, šī ir viena no unikālākajām programmām vispār Latvijā. Cik man zināms, tad šādas programmas nekur arī Latvijā vēl nav. Tur, protams, arī bija pamudinājums no pāris cilvēkiem. Teiksim, es tur iepazinos tajā brīdī Liepājā vispār, manuprāt, bija viens filmētājs, tāds nopietnis, kas bija Roberts Vītols. Un arī man ļoti patika viņa darbi, tas, ko viņš dara. Un viņš man pamudināja, teiksim, studēt medijos. Nebraukt kaut kur citur, teiksim, vai uz Rīgas medijiem vai tālāk. Tur es apgūvu pamatlietas. Es pat negribētu teikt, medijos ir dažādi virzieni arī, kurus var izkopt un var strādāt gan komandās, gan individuāli. Manuprāt, jā, es ieguvu studiju laikā, es ieguvu ļoti labu paplašinātu izpratni par, teiksim, to mākslas jomu vispārīgi. Tomēr mans fokus no paša pirmās dienas laika bija šis video saturs, video virziens. Animācijas virziens varbūt netik ļoti, pat jā, tieši tas video virziens. Roberts arī bija labs mentors, paralēli bija Jānis Jankavits, kurš tobrīd vēl maģistros strādā, mācījās, šobrīd viņš ir jau pasniedzējis. Jānis bija vairāk tehniskais spečuks un Roberts vairāk, teiksim, uz to māksliniecisko, kā pareizāk nofilmēt kadru. Tie bija mani atslēgas cilvēki īstenībā izglītības ziņā. Un vispārīgi, teiksim, par to animāciju, tad arī man gribējos teikt, ka tā industrija ir diezgan vēl nekāda, Liepājā noteikti. Rīgā ir cilvēki, kas kaut ko darbojās, teiksim, iesniedz Nacionālajā kino centrā projektus, jau pēdējos gados pat ir parādījušies arī pāris jaunieši, kas ir tad diezgan nopietnas filmiņas ir uztaisījuši, kas ir, manuprāt, ļoti labas, tiešām labas. Un kaut kas tagad tikai sāk aktivizēties tādā nopietnākā līmenī. Visādi citādi, arī tas pats Jānis Jankvits, ko minēju, viņš ir, man šķiet, cik man zināms, vienīgais skolotājs vispār Liepājā, kurš šo animācijas tēmu tā nopietnāk aizskar tehniskajā ziņā un sniedz tos tās zināšanas gan sākumskolas jauniešiem. Es zinu, ka viņš ir pasniedzis BJC, Bērnu jaunības centrā, gan Liepājas mākslas skolā viņš pasniedz, gan arī jauno mediju mākslā. Teiksim, viņš ir tas, manuprāt, pirmais akmenis katra cilvēka dārziņā, kurš iedod kaut kādus pamatus bez tā, ka tas jaunieks jau pats varbūt ir kaut ko aizskāris mājās. Vispārējais ir vairāk jau, ja tev skolotājs ir iedevis jau pamatzināšanas, tad tālāk jābūt ir diezgan lielai pašmotivācijai meklēt dziļāk atbildes uz kaut kādiem jautājumiem. Tā mēs to esam darījuši un šobrīd mums ir, teiksim, savs pamatkodols, kas animācija ļoti labi saprot. Mēs paši cenšamies apmācīt vēl jaunus cilvēkus, teiksim, tā teikt, kā es parasti saku, mūsu studijas durvis vienmēr visiem ir vaļā. Neskatoties vai uz to, ka viņš ir, vai viņš grib praksēties no skolas nāk vai pilnīgi zaļš gurķis kaut kādā ziņā, kam ir padziļināta interesa animācijā, ja?
Nu, jā. Ja mums ir brīvs dators, nav problēmas, nav problēmas pamācīt, iedot tās zināšanas, bet pretī es vienmēr gribu saņemt to attieksmi, no, lai, viņš, lai šis cilvēks novērtē tas, ko mēs viņam tiešām dodam, un lai tas konstantais, nu, tas anglicisms nāk iekšā, dedications, lai tas dedications no tā cilvēka, ja nav dedications, tad esam sapratis, ka es vairs negribu baigi čakarēties tiešām, jo, nu, ir, protams, ar pavisam, teiksim, pa šiem gadiem ir bieži bijis ar tā, kad atnāk, teiksim, šis jaunietis un bišķi kaut ko padara un var redzēt, ka tomēr nav tā interesi tik liela un tikpat ātri viņš arī pazūd un un no mums tas katru reizi kā ir tāds mazumiņš, bet tas mazumiņš palielinās un mēs saprotam beigās, ka mēs diezgan daudz lielu enerģiju iegūdam šīs cilvēkos, kur tā kā šajā brīdī mēs neredzam to atdevi apakaļ. Deksma un motivācija. Deksma un motivācija, jā. Deksma un motivācija bez tā nevar. Ok, mēs daudz pieskārāmies tam, ko darīt, ko noteikti nedarīt. Ko nedarīt? Nu, lai sākt, nu, jaunie animātori klausās, viņi grib sākt, viņi grib darboties, talants ir, deksmi ir, motivācija ir, ko darīt, var iet pie jums, var paši mācīties, var iet studēt, bet ko nedarīt? Kas ir nepareizais pagrieziens visā šajā karjerā? Vai vispār kaut kas tāds ir? Varbūt vienkārši darīt un iestāliet? Man liekas, ka nevar izdarīt nepareizi. Katram vienmēr būs tas savs kāds skatījums par lietām un līdzīgi kā mēs strādājam, teiksim, vienā programmā, teiksim, pieci cilvēki vienā programmā var vienu, viņi, teiksim, grib sasniegt vienu mērķi, vienu rezultātu, bet viņi, visi šie pieci cilvēki, pa savam izdarīs tās darbības, lai sasniegtu rezultātu. Tā kā nav nepareizi noteikti, nav nepareizi lietu, tas viss ir zināšanas pieredze. Jā, kādam atnāk, protams, ātrāk kādas zināšanas pieredze, kādam lēnāk. Galvenais arī ir, lai apkārt ir atbalstoši cilvēki. Ja nav, tad jāmeklē, jāmaina ir šie cilvēku loki, kas ir apkārt un tad viss arī notiks. Tev ir liela deksma, man liekas, un tas izstarojās visā, ko tu saki un kā tu to saki. Kur tu, kā cilvēks, ķer iedvesmu un motivāciju, kur dzimst tā deksma tevī par to, ko tu dari? Ja sākotnēji man bija ambīcijas, teiksim, iemantot mūsu zīmolu vārdu, uzticību, tepat Liepājā, ja? Tad tālāk jau tas aizgāja, kad Latvijā un tālāk jau arī ārzemēs. Un tā deksme, jā, ir citi cilvēki iedvesmu noteikti, skatoties, kā citi to dara, šīs lietas, mācīties no viņiem un izdarīt tikpat labi un izdarīt labāk, jā, noteikti izdarīt labāk, jo, nu, veselīga konkurence vienmēr ir vajadzīga kaut kādā ziņā. Pat iekšēji komandā man gribas saglabāt veselīgu konkurenci iekšēji, jo nu, tas tikai palīdz vienam otram virzīties uz priekšu. Jā, cilvēki apkārt un tas, ko es pēdējā laikā esmu sapratis, arī šis jautājums ir regulāri pacelts un tagad es sev prasu vienmēr, ko es darīšu pēc 50 gadiem, teiksim, ja, kā es gribu, pēc tiem 50 gadiem, kā es gribu, lai izskatās man dzīve, ko esmu izdarījis, kā es esmu izdarījis, ko es esmu, teiksim, atstājis kādam tālāk, ja, tas tur nav pat tikai pa saviem bērniem vai kā, bet vispār apkārtējiem cilvēkiem, nu jā, kaut kas paliekoši. Es zinu, kā sākotnēji tās ambīcijas ir bijušas diezgan uz sevi orientētas, varbūt kļūt pašam kā profesionālim labākam, jā. Un šajā punktā noteikti jau gribas visu laiku tās zināšanas nodot arī tālāk, saprotot, ka šie cilvēki, kas ir apkārt, jo vairāk viņi būs lieliski speciālisti, jo vairāk labākas lietas mēs varēsim paveikt. Super.
Tieši tas, kas bija jādzird. Paldies par interviju, Egilu. Vēl veiksmi tev un tavai komandai. Turpināt būt tikpat lieliskiem un vēl lieliskākiem. Un lai pēc 50 gadiem visiem ir forši sajūta par padarīto. Lai veicās. Paldies, Egilu. Nākamajā podcastā parunāsim par programmēšanu un sievietes lomu IT pasaulē. Ja šī saruna tev iedvesmoja un vēlies kļūt par animatoru, tad tev ir iespēja līdz 11. jūlijam pieteikties Liepājas universitātē studiju programmai Jauno mediju mākslu. Seko Atkadē IT podcastam, YouTube un Facebook lapās, kā arī populārākajās podcast platformās. Tiekamies jau nākamajā. Čau!